We won't really be able to demonstrate that today because our pile will be brand new. Un ir ļoti viegli šo te nepieciešamo mitrumu daudzumu izmērīt. To mēs diemžēl nevarēsim izdarīt šodien, jo kaudze nebūs pietiekoši ilgi stāvējusi. But as the pile starts to break down and decompose, we can do a very easy assessment with our hands. Taču tad, kad kaudze ir sākusi jau šo te sadalīšanos, tad šo te mitrumu novērtējumu ir ļoti viegli izdarīt ar rokas palīdzību. Which is to take a handful of compost and give it a squeeze. Tātad vienkārši paņemam saujā kompostu un to saspiežam. And we're looking for about 50% moisture. Tas, ko mēs vēlamies, ir aptuveni mitrums 50% robežās. And how we assess that is by when we squeeze the pile of compost. Un kā mēs to varam noteikt? Tātad, kad mēs saspiežam saujā šo te kompostu, we don't want it to gush out water. Mēs nevēlamies, lai no šīs te saujas ūdens ļoti spēcīgi sāktu tecēt. We don't want it to feel dry and powdery. Un mēs arī nevēlamies, lai viņa tā sajūta būtu sausa, tāda tā kā pulverveida. With that squeeze, we just want to see maybe one little drip of water come out, one little drop or two. Saspiežot šo te kompostu saujā, mēs vēlamies, lai tur kādas pāris pilītes ūdens iztek. This is the perfect moisture content. Tas ir ideālais mitruma saturs kompostā. If the pile is too wet, ja kaudze ir pārāk mitra, we need to add more dry material. Mums ir jāpievieno papildus šie te sausie materiāli. Or cover the pile from rainfall, for example. Vai arī jāpasargā kaudze no lietus. If the pile is too dry, ja kaudze savukārt ir pārāk sausa, we just need to add more water. Mums vienkārši tā ir jāpievieno papildus ūdens. And it's not sufficient to just spray water on the outside. Un nepietiek ar to, ka mēs tikai samitram šo te kaudzes ārpusi. We would have to turn that compost pile. Mums ir jāpārjauc šī te komposta kaudze. And as we turn it, spray moisture into each of the layers. Un pārjaucot kaudzi, mums ir jāsamitrina katra kārta. Because the pile, as it starts to warm up, it generates a lot of heat from the inside of the pile. Jo kaudzei sākot uzsilt, kaudzes iekšienā veidojās ļoti liels siltums. Of course, this can very quickly dry the pile out. Un tas, protams, arī var ļoti ātri šo te kaudzi izkaltēt. So we need to keep the moisture up so that the microorganisms can carry on growing. Līdz ar to mums ir svarīgi saglabāt šo te mitrumu, lai mikroorganismi var turpināt attīstīties un vairoties. So making the compost pile is all about managing the temperature and the moisture. Tātad komposta kaudzes veidošana ir saistīta ar šo te pareizās temperatūras nodrošināšanu un mitrumu nodrošināšanu. As we bring all these ingredients together, the microbes will start breaking down and the temperature will immediately begin to rise. Kad mēs samaisām visas šīs sastāvdaļas, tad mikroorganismi sāk savu darbu un nekavējoties paaugstināsies temperatūra. And we want that temperature to get up to 60 degrees Celsius. Un tas, ko mēs vēlamies, ir, lai šī temperatūra paceltos līdz plus 60 grādiem Celsija. And that helps to sterilize the disease-causing organisms and the weed seeds. Un tas kompostā sterilizē gan šos te slimības izraisošos organismus, gan arī nezāļu sēklas. And we have a thermometer here today. We will demonstrate how to take the temperature of the pile. Un mums šodien arī būs temperatūras un termometrs, un tad mēs varēsim parādīt, kā izmērīt šo te kaudzes temperatūru. And what we see is that our pathogens, the disease-causing organisms and our weed seeds have a lower temperature threshold than the beneficial microbes. Un tas, ko mēs redzēsim, ir tas, kā šīm te nezāļu sēklām un kaitīgajiem mikroorganismiem viņu šī temperatūra, ko viņi spēj izturēt, ka tas ir zemāks nekā labvēlīgajiem organismiem. So we want that temperature to come up to sterilize the pathogens, but we don't want it to keep going higher to start to sterilize the beneficials. Līdz ar to mēs vēlamies, lai šī temperatūra paaugstinās, ka tiek sterilizēti šie patogēni organismi, taču mēs nevēlamies, lai šī temperatūra turpina pieaugt un nogalina arī šos vēlamos mikroorganismus. What about European legislation regarding 70 degrees per 1 hour?
Yes. In past composting. Yeah. Ir Eiropas likumdošana, kas pieprasa, ka ātrajā kompostēšanā ir jāsasniedz šie te 70 grādi. Yeah, and rules are rules, and we have to follow the rules. Jā, likumi ir likumi un likumi ir jāievēro. It's not actually ideal. Taču tas nav nebūtu ideāla temperatūra. The pile really shouldn't go above 65, really. Tātad temperatūrai kompostkaudzē viņa nedrīkstētu pārsniegt 65 grādus. In natural way, it doesn't go more than 65. I have achieved 63 maximum. Dabīgā kompostēšanas veidā viņi parasti nepārsniedz arī šo 65. Kunga gadījumā viņš nekad nav pārsniedzis 63. It doesn't need to be at 70. 60 is enough, actually. Tātad nav nepieciešams iet 70 grādi, jau 60 ir pilnīgi pietiekams. And it is at that threshold, around about 60 degrees, as it starts to go anything above there. Un tātad ap šo te līmeni, tātad aptuveni 60 grādi, un ja temperatūra jau pārsniedz 60 grādus, is the point where we should come in and turn that pile. tad tas ir brīdis, kad mums ir jāiejaucās un ir jāpārjauc šī te kaudze. And that will help to bring oxygen back into the pile and cool the temperature down. Tātad tas palīdzēs kaudzē iekļūt papildus skābeklim, un kaudze atdzisīs nedaudz. And the heating cycle will recommence. Un tad pēc kāda brīža arī šī te sasilšana atsāksies. Okay, tea time? Laiks tējai. Okay, so we're going to have a quick 5-minute break for Tātad tea. neliela